Jāsaka, ka man ir ļoti daudz tekstu, kurus esmu paņēmusi līdzi, un tā lielākais darbs ir atšķelt no viņiem lieko. Un ir iezīmējušies vairāki varianti, kā tas varētu izskatīties, bet es aizvien vēl meklēju to īsto. Aiziet. Mēs noplakušās pie jūras skaistulis. Tūristu acīs spoguļojam netīkamu pirmatnību, ko gribētos aizmirst. Mēs esam patiesā pie jūras garša. Tajā ir irdenas koku atlūzas, ar smilti jauktu vizla, jūras mēslojums un gliemežvāku skrapstošā lūstošā skaņa, kas trāpa ādas pār lieku koptajā virsmā. Mēs noplikušās. Ar vēderiem, kuros iznēsāti bērni, acīm, kurās gaidu izraisītās kataklizmas, mēs, kuru kapilāros joprojām nenotverami dvašo nāras. Sapnis, kuru izsapņojusi mazliet mirsti, tev sagādās jaunu dzīvi. Tam vairs nebūs sakara ar to, kas notika starp tevi un viņu. Sakars ir atstāta čūskas āda mežmalā uz ciņa. Sarkanas dzīves ogas ar trauslajiem pirkstiem uzlasīsi, izbrīnāt, cik tie tomēr stipri. Sapnis, no kura, kā caur dzemdību ceļiem, mirsti. Es gribu pāriet zelta putnā, kas Kolumbijas maiju rokās viz. Tās rokas sen jau sairušas smiltīs, un atracējiem gruži acīs birst un iekrāso ar sārtu gaismu. Aiz laikiem sitas putna sirds, starp ēnu ēnām ļaužu izkliedētām. Šis veidols, kurā iespiests dieva pirksts. Kafija izstaro seksualitāti. Sev atgādinu brīžos, kad tā sāk sašļukt. Kafejnīcās var apjaust vieglu dzīvi un iespējams pat nāvi. Ir ļoti liela atšķirība starp sasteigto darbdienu rītos un ārā galdiņu laisko šarmu. Vispār esat ievērojuši? Sēžot ap tiem, mainās laiks. No saspiestā līdz daudzdimensionālam. No kā barojas tava seksualitāte? Sev pavaicāju. No ziediem matos, savas kailās ādas atzīšanas un tā, cik zemi tumīgi smaržo. Kafija ar pienu. Mana šīs dienas sabiedrotā. Garām ejošais vīrietis manī ieskatās cieši. Caurspīdīga gaisma pār deniņiem liek domāt par mīlestības bīzi, ko atstāju uz grīdas laika frizētavā.